Vai jūs zināt, kas ir draugu spārns? Jā. Jā. Cik zinu, Draugu spārns nav dienests, bet mēs saņemam simtiem iedzīvotāju zvanus dienā par bezpalīdzīgā stāvoklī nonākušiem putniem. No tiem lielākā daļa ir no Rīgas, kur daudz zvana arī ārzemnieki. 2024. gadā mēs aprūpē uzņēmām 2289 putnus, no kuriem 1723 bija no Rīgas teritorijas. Man bija viens jautājums pakomentēt biedrības draugu spārns mājas un vides departamenta mājaslapa teikto, jā, ka tur salauztais spārns viennozīmīgi nozīmē, ka vairs nekad nelidos. Vai ir tā vai nav? Jo it kā, ne visi lūzumi ir tādi navējoši, jā, putnām. Nē, tas nav tik viennozīmīgi. Nedaudz sarežģītāk ir ar mežģību. Lūzumi ir ārstējumi un ir daudz dažādu varianti, bet tas viss saturās pret iespējām un finansēšanu. Līdz pat 70–80% gadījumu varētu atgriezt dabā. Izārstēt un atgriezt. Paldies, jā. Tad man arī lūgums attiecīgi Maikļu un vides departamentam izlabot to informāciju, jo te ir rakstīts melns uz baltā, jā. Mēs iesakām putnu iemidzināt. Manuprāt, ja 70 vai 80% putnu pēc tam atgriežas pie normālas dzīves, jā, tad šī informācija ir klāja pretrunā ar to, ko saka speciālisti. Te ir atsauce uz kaut kādiem nezināmiem veterināru ārstu viedokļiem. Jā, bet... Varbūt mēs palūksim veterinārārstu. Rekur ir speciālisti, kas tikai ar putniem nodarbojas. Bet viņi ir glābuši visus putnus Rīgā. Jā, tieši tā. Principā viņi dara to, ko jums jādara. Jā? Bet jūs sakat, ka jums nav naudas. Jā? Jūs varat tikai kaķus un suņus, vai ne? Tieši tā. Jā. Tak vajadzētu vienkārši pateikties cilvēkiem, kuri dara jūsu darbu bez maksas. Nevis tagad vēl strīdīties ar speciālistu, kuram es pieņemu profesionalitāte un pieredzi šajā jautājumā krietni lielāka nekā jums. Bet jūs savukārt rakstat publiski šo informāciju. Mēs iesakām putnu iemidzināt. Tad jūs arī uzņematies šo atbildību šobrīd, jā, par neprofesionāliem padomiem, ko jūs dodat sabiedrībai. Un paldies, protams, jā, jūsu biedrībai par to, ka jūs faktiski pildat vienu no pienākumiem, kas vajadzētu darīt, principā, Maikļu vides departamentam. Mans priekšlikums dibināt darba grupu, jā, un uzaicināt arī draugu spārnu pārstāvju uz darbām, ja viņiem būtu laiks tajā piedalīties. Paldies!